ar šo aparātu notiek plānošana, tas ir jaunākās paudzes neironavigācijas iekārtas, kas arī mums ir tikko piegādāta. Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas operāciju zālē notiek ļaundabīga smadzeņu audzēju operācija. Pacienti ir no Ukrainas. Neiroķirurgam Egilam Valēnim un viņa ārstu komandai palīdz arī šonedēļ apgūtā modernā iekārta, ko sauc par kraniālo robotu. Pašlaik šīta metode, kas tiek pielietot, arī ir tādas fluorescentās gaismas. Pielietošana, lai maksimāli radikāli izdalītu ļaundabīgu smadzeņu audzēju. Šī ierīce pati atrod vajadzīgo vietu galvas smadzenēs. Tas izslēdz cilvēka kļūdu un šim aparātam ir liela precizitāte. Ievērojams progress vai jauns laikmets arī tā par jaunās iekārtas pielietošanu ārstniecībā, saka neiroķirurģijas klīnikas vadītājs. Aizvadītas jau vairākas operācijas un Baltijā šī ir modernākā ārstēšanas iekārta. Nākamajā operācijā varam redzēt, kādu tehniku ārsti pielieto, lai iegūtu smadzeņu audu paraugu tālākai analīzei, kas noteiks, vai audzējs ir ļaundabīgs un ļaus piemērot labākās ārstēšanas metodes. Ķirurģija nav vienīgā. Šī ir iekārta, kas palīdz operēt galvas smadzenes, iegūt paraugs no galvas smadzenēm, izmantojot datorizētu tehniku. Un šis te kraniālais robots palīdz iestādīt precīzas koordinātas un norādīt ķirurgam virzienu, kādā viņam jādodās, lai iegūtu šo te smadzeņu paraugu. Un nākotnē arī mēs varam veikt citas operācijas, izmantojot šo te iekārtu. Un jāsaka tā, ka tāda iekārta ir pirmā Baltijas valstīs. Skaidrs, ka tas palīdzēs strādāt precīzāk. Neiroķirurgs rēķina, ka gadā ar šīs iekārtas palīdzību varēs operēt un sniegt labāko onkoloģisko aprūpi aptuveni 30 pacientiem. Vita Anstrati Vožepickis, Latvijas televīzija.